Man vienmēr patic izmēģināt ko jaunu un nebijušu. Es starp saviem draugiem biju pirmā, kurā jau 8 gadu vecumā bija sava karte. Vislabākais kartē ir tas, kad es ar to varu norēķināties, kad un kurien cēlos, un man mammai vairs nav jāatskaitās, ko es nopērku, bet viņa pati to var apskatīties internetā. Ir gadījies tā, ka man pietrūks nauda, un tādās reizēs es piezinu mammai, un viņa man pārskaita tik, cik nepieciešams. Ar karti ir ērtāk un drošāk. Es savu dzīvi vairs nevaru iedomāties bez tās.